Es šobrīd atrodos Daugavpilī, vietā, kur pirms 160 gadiem, aptuveni tajā vietā, kur pirms 60 gadiem tika uzbūvēts pirmais lokomotīvu depo Latvijas teritorijā. Jā, protams, tās ēkas, kas ir aiz manis, nav saglabājušās no tiem gadiem, bet šobrīd te atrodas SIA LDZ rituošā sastāvta servis Daugavpils lokomotīvu remonta centrs. Tātad profils pēc būtības nav mainījies – lokomotīvu, apkope un remonts. Protams, mainījušās ir arī pašas lokomotīvas. Tvaika lokomotīvas nu jau daudzus gadu desmitus ir aizstātas ar dīzeļu lokomotīvēm, un tās arī šajā lokomotīvu remonta centrā tiek apkalpotas, remontētas, tiek veikti dažādi apjomi remonti. Vispār Latvijas dzelzceļā lokomotīvu saimniecības vēsture ir notikumiem bagāta, un daudzi no tiem ir saistīti tieši ar Daugavpili. Pirmkārt jau tāpēc, ka Daugavpils ir divu, vai pat varētu teikt trīs, vēsturiski nozīmīgu dzelzceļu krustpunkts. Pirmā no dzelzceļa līnijām Rīga Daugavpils, viņai lokomotīvas remontēja mazliet citā vietā, savukārt Sankt Pēterburgas Varšavas dzelzceļa lokomotīvas, tās lūk arī tieši šajā vietā tika remontētas kopš 1860. Gada. Tad tika uzbūvēts arī Daugavpils Viķepskas dzelzceļš, kuram atkal kā privātajiem dzelzceļam bija savas lokomotīvas, un arī tās tika remontētas tur, kur šobrīd atrodas Daugavpils galvenā, jeb Daugavpils pasažieru stacijas ēka, mazliet nostāk, protams, no viņas Viķepskas, jeb Baltkrievijas virzienā. Tomēr tieši šajā vietā visintensīvāk lokomotīvu saimniecība attīstījās Padomju Savienības varas gados, jo tvaika vilci aizstājot ar dīzeļu vilci bija jābūvē jauni cehi, jaunas ēkas, kurās arī tika dīzeļu lokomotīvas apkalpotas. Tas aizsākās 1960. Gados, un līdz 1980. Gadu vidum tika uzbūvētas trīs jaunas celtnes, viena pie otras, tātad tur tika nodrošināts pakāpenisks lokomotīvu remonts. Savukārt, tur, kur kādreiz atradās Rīgas Daugavpils lokomotīvu depo, tika ierīkots tvaika lokomotīvu remonta darbnīcas. Tas vēl notika tālajos caru laikos. 1910. Gadā faktiski var uzskatīt, ka tas bija vienas no modernākajām Krievijas impērijā. Pēc tam Latvijas brīvvalsts gados tur tika uzsākta gan visa tipa lokomotīvu remonts, gan viņu arī modernizācija un, kas pats galvenais, lokomotīvu jaunbūve. Nav pasaulē daudzas valsts, kurās ir būvētas lokomotīvas, bet Latvija ir starp viņām un arī Daugavpilī savu laiku, tātad tas ir 20. Gadsimta 30. Gados, tika uzbūvētas 8 jaunas lokomotīvas, kuras arī nokalpoja diezgan ilgu laiku. Paralēli tam Daugavpils darbnīcas bija mūsu jaunās mājiņas, jeb Daugavpils valsts tehnikuma materiālā un prakses bāze, un tur jaunie dzelzceļnieki izgāja praktisko apmācību, remontēja lokomotīvas un pat būvēja nevis lokomotīvas, bet lidmašīnas. Tā kā Daugavpils lokomotīvu remonta teiksim tā, iestādes un uzņēmumi ir nodarbojušies arī ar lidmašīnu būvi. Padomju varas gados šīs te galvenās dzelzceļa darbnīcas pārtapa par Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīcu, kur strādā arī mūsdienās. Tomēr Latvijas dzelzceļa koncerns lepojas tieši ar šo Daugavpils lokomotīvu remonta centru, kur tiek veikta gan visa veida lokomotīvu remonti, gan arī lokomotīvu modernizācija, pie tam kapitālu modernizācija. Tā iepriekšējos gados pilnībā faktiski no jauna tika atjaunotas 8 divsekciju dīzeļu lokomotīvas, kuras arī mums šobrīd ir Latvijas dzelzceļā galvenais vilcējspēks.